Ir siltas, rudenīgas dienas vidus, dodamies uz Elipses parka pusi iepretim Baltajam namam. Esam pieteikušies internetā, aizpildījuši anketu un saņēmuši apstiprinājumu, ka varam ierasties Kamalas Harrisas kampaņas uzrunas pasākumā. Ap Elipses parku apjosti metāla žogi. Cilvēki kārtojas garā rindā, pirmie sākuši stāvēt jau no rīta. Ielas malā salikti galdi, notiek politisko suvenīru tirdzniecība. Turpinās aģitācija pret Trumpu. Tā kā šī būs viņas pēdējā uzruna, nolēmām, ka ir īstais laiks braukt šurp. Viņa ir tik aizrautīga un iekļaujoša. Man tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo viņa būs visu amerikāņu prezidente. Savukārt tā otra puse galīgi nedomā par visiem amerikāņiem. Tāpēc esmu šeit. Es domāju, ka Trumps ir pārāk draudzīgs ar Putinu un maz ticams, ka viņš iestāsies par Ukrainas aizsardzību, kas ir kritiski svarīgi mūsu pašu drošībai nākamajos 20-30 gados. Ir atlikušas vairs tikai dažas minūtes, līdz vērsies vārti un, kā redzat, rinda ir gandrīz bezgalīga. Tā ir galu neredz, bet mēs arī pacietīgi gaidām un ceram drīz tikt iekšā. Un tad vārti veras un iesoļojam teritorijā, uzrādot apstiprinājumu telefonos un izejot skeneru pārbaudes gluži kā lidostā. Mēs laimīgi esam tikuši iekšā bez starpgadījumiem. Jāteic, ka mēs jau zinājām, ka šeit neko nedrīkst tienest. Tikai kāds mazas lietiņas un paši nepieciešamāko, ne ūdeni, ne lielas somas. Tāpēc mums līdzi ir divi mobilie telefoni, maza kamera. Tas ir viss, ko mēs šeit drīkstējām. Un šobrīd tā izjūta ir, ka mēs esam nevis politiskā pasākumā, bet rokkoncertā. Ir zāle, ir saule, ir priecīgi cilvēki, skan mūzika un drīz kaut kas sāksies. Cilvēki no garās rindas pamazām ar vien vairāk piepilda teritoriju. No blakus telts tiek pasniegts ūdens, cepumi un pēc tam karodziņi. Skan mūzika, kas ik pa laikam pārtop aktīvā līdzdziedāšanā. Un tikai tad, kad sāk jūtami satumst, iedegas rīkotā izdalītās aproces, visi tiek lūgti gatavoties ASV himnai. Un tad ierodas pati Harrisa. Harrisa sāk savu uzrunu, pieminot, ka šī ir simboliski izvēlēta vieta, atceroties grautiņus, kas sākās pēc Trumpa uzrunas Kapitolijā. Amerika, šis nav prezidenta kandidāts, kurš domā, kā uzlabot jūsu dzīvi. Tas ir kāds, kurš ir nestabils, apsēsts ar atriebību, apsūdzībām un ar nekontrolētu varu. Harrisa sola, ka būs visu amerikāņu prezidente un apvienos gan demokrātus, gan republikāņus. Viņa izceļ arī vairākus priekšlikumus, pie kuriem strādās īpaši sociālajā jomā, un lai gan lielākā daļa Harrisas uzrunas ir veltīta pašmāju problēmām, viņa pievēršas arī pasaulē. I will strengthen, not surrender, America's global leadership. Es stiprināšu, nevis atdošu Ameriku kā globālo līderi. Un es būšu kopā ar mūsu draugiem, jo es zinu, ka mūsu alianses mūsu cilvēkiem nes drošību. Pasaules līderi domā, ka Donaldu Trumpu ir viegli manipulēt, izsakot komplimentus vai solot pakalpojumus. Un jūs varat iedomāties, ka tādi autokrāti kā Putins un Kim Čenūns atbalsta viņu šajās vēlēšanās. Bet es vienmēr redzu mūsu drošību mūsu nacionālajās interesēs un gādāšu, lai ASV ir visas pasaules brīvības čempionas. Harrisas uzruna ilgst aptuveni pusstundu un noslēdzas ar vēlējumu 5. novembrī pāršķirt jaunu vēsturisku lapusi. Mūzikai vēl skanot skatītāji lēnām izklīst. Viņa saglabās mūsu demokrātiju, jo šajās vēlēšanās ir divas izvēles – vai nu balsot par prezidenti vai diktatūru. Tāpēc mēs balsosim par Kamalu. Man bija interesanti to piedzīvot kopā ar citiem cilvēkiem, viņas apņēmību. Bija tāda nācijas izjūta un tas mani darīja lepnu un laimīgu. Ceru, ka es būšu laimīga arī 5. novembrī. Man tik ļoti patika. Šī ir mana pirmā reize politiskā kampaņā un viss bija tiešām lieliski. Cilvēki, enerģija. Mēs smējāmies, dejojām, dziedājām, cits citam piekritām. Un pat tad, ja mēs esam dažādās domās, nu un tad. Un tieši par to arī Kamala runāja.
Vašingtonas uzruna beigusies, bet ne kampaņa kopumā. Harisa, līdzīgi kā viņas sāncensis Trumps, šonedēļ vēl apmeklēs svārstīgo štatus. Vēlēšanas ir tuvu, likmes ir augstas un uzvaras līnijas starp abiem joprojām šaura. Ines Strazdiņa, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.